tāds kārtīgs, brīvais laiks, un kamēr žūri apspriežas, un kamēr nākošā koncerta otrās daļas kolektīvi izmēģina un iesilda balsis, jums ir laiks visiem līdz pulkstens 15:15, jo šajā laikā žūri paziņos rezultātus senioru vokālajām ansambļam. Un ko tad tajā laikā darīt? Ciemiņi, jūs esiet laipni aicināti svētdienā izbaudīt Gulbenes mieru, vai nu te par blakus ieēdot, vai tiem, kuriem interesē vēstu, ne, bet industriālais mantojums doties uz Gulbenes dzelzceļa staciju, kura glabā vēstures stāstus, kā šī pilsēta ir veidojusies kā dzelzceļnieku pilsēta, kur ir vēl joprojām vienīgais Baltijā kursējošais sabiedriskais mazgānītis, kurš tieši vienos jau ir aizgājis uz Alūksni, tādas liedes būs tukšas, kur var redzēt griezuli, kuri grieza visus vilcienus un vagonus, lai nostādītu uz pareizajām sliedēm, un kur atrodas viena no lielākajām un cēlākajām Latvijas valstī celtajām dzelzceļa stacijām. Tiem savukārt, kuriem mazliet patīk tāds glamūrs un smalkākas lietas, var doties pilsētā palīgi uz otru pusi. Vecgulbenes muižā, kur restorānā var paņemt smalki kafiju vai paklausīties Ferdinandu un Marisas attiecību mīlas stāstus pie sarkanās pils un izveidināt vienkārši galvu sarkanā, ne, bet Vecgulbenes muižas parkā. Un tie, kuriem neko negribas, esat laikneicināti piemests kaut kur piemesties un parunāties te pat kultūras namā. Bet mums ir visiem citiem maza pauze un tiekamies pulkstens 15:15, kad paziņos rezultātus un savukārt tieši pašai 4:00 mēs sāksim mūsu koncerta otro daļu. Uz tikšanos!